Re! Viss ēters ir te! Valstī novērojamais pārtikas un citu preču cenu kāpums Jāņu svinēšanu neietekmēs. Par to viensprāt Latvijas televīzijas aptaujātie rīdzinieki. Svētku galdā viņi plāno likt klasiskos produktus – Jāņu sieru, alu un, protams, arī kvas. Kā vispār šogad jūtaties pirms svētkiem? Satraukt, kā parasti tie svētki, gatavošanās svētkiem parasti tādi satraucoši. Un gatavojamies vairāk nekā svinam. Ko jūs šovakar klāsiet svētku galdā? Nu, droši vien klasiskās lietas – pīrāgi, siers, nu, un neklasiskā šašliks. Nu, šogad ir tā, ka visam aug cenas. Vai tas kaut kādā ziņā ietekmē jūsu izvēles šodien te? Nu, nē, laikam uz šiem svētkiem neietekmē. Tas, kas tika nopirkts, tas ir šeit pieejams, ir nu, mazliet dārgs. Mazliet ir atlaides, un nu, protams, cenas jūt, un to ir jārēķinās. Gribas pirkt kvasu, alu, Jāņu siru. Ko šodien cilvēki parasti izvēlas un pēr? Vistiņu žēvētu, vitinātu gaļiņu, cīsiņas, kā mednieciņi tādi. Ar sieru, bez sieru, ar kīmenēm mums ir, nu, un žēvētu gaļiņu.